Спасибо за ваше время. Во-первых, мой вопрос. Paldies par jūsu laiku. Pirmkārt, mans jautājums par Melnās jūras graudu iniciatīvu. Tāpēc gribu dzirdēt jūsu viedokli. Ko jūs domājat par to? Что вы думаете об этом? Liels paldies! Pirmkārt, esmu ļoti priecīgs par mūsu tikšanos, kaut vai video zvanā. Bet mūsu tikšanās ir notikusi. Tā ir ļoti liela un ļoti svarīga lieta. Kas attiecas uz graudiem, mūs ļoti satrauc viss, kas notiek karā. Uz līdzīgu triku pēdējā laikā uzķērušies arī citu vairāku valstu līderi, tai skaitā Igaunijas premjera Kaja Kallas un Itālijas valdības vadītāja Giorgia Meloni, arī politiķi no Spānijas, Somijas, Zviedrijas un citām valstīm. Nepatiesās intervijas tiek veiktas, izmantojot mākslīgo intelektu. Šie te pranksteri, jokotāji, liekas saudabi it kā kaut kas nevainīgs, it kā joks, bet ja mēs analizējam, kur viņus tālāk to sižets ir izmantojuši līdz šim, tad tie ir Kremļa propagandas kanāli. Arī Satversmes aizsardzības birojas ziņo, ka šāda veida krāpšanas mēģinājumi notiek salīdzinoši regulāri. Turklāt attīstoties tehnoloģijām, sagaidāms autoritāru režīmu, tai skaitā Krievijas vēlme izmantot šo propagandas rīku, tikai pieaugs, tā prognozē valsts kancelejā. Un līdz ar to amatpersonām pilnībā izvairīties no šāda veida krāpšanas visdrīzāk iespējams nebūs. Tas ir diezgan dabīgi uzķerties, protams, augstām amatpersonām, īpaši tādām, kas strādā starptautiskā arēnā, ārlietās, sazvanās ar žurnālistiem, amatpersonām, dažādām starptautiskām organizācijām, bieži vien tādām, kuras pat dzīvē nereiz nav satiktas. Lietas, kam pievērst uzmanību, ir sarunas biedra attēla sakritība ar runāto tekstu, uzdoto jautājumu raksturs un e-pasta adreses, no kurām tiek nosūtīta sarunas saite, pauž eksperts. Saeimas Nacionālās drošības komisijas vadītājs Ainārs Latkovskis uzskata, ka svarīgākais ir tieši padziļināta kontaktu priekšizpēte. Vienmēr ir šī te vajadzība ātri saņemt informāciju, ātri to apstrādot. Bet ņemot vērā arī mākslīgā intelekta attīstību, tas, ka cilvēkam var ielikt mutē pilnīgi vārdus, ko viņš nekad nav teicis, mēs neiztiksim. Mums šis ātrums būs jāsamazina drošības dēļ, un ir īpaši mūsu reģionā. Zinām ģeopolitisku apstākļu dēļ. Kariņa pašreizējā darba vietā ārlietu ministrijā, kuras pārstāvji arī bija klātesoši konkrētajā sarunā ar tā saucamajiem pranksteriem, skaidro, ka pēc minētā gadījuma ir izdarīta secinājuma par iekšējo procedūru uzlabošanu, lai šādas situācijas vairāk neatkārtotos. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.